flokši. Daudziem uzjūda atmiņas par bērnību un pavadīto laiku vecmāmiņas puķu dārzā. Savulaik flokši bija neatņemama katra kārtīga dārza sastāvdaļa, taču laika gaitā tie atstāti novārtā. Lai arī pieejamo augu klāsts kļuvis iespaidīgi lielāks, flokši nemainīgi iekro dārzkopu sirdis un tie joprojām parādās skaistajās dārza ainavās. Un pirmo reizi dabas muzejā durvis vērusi flokšu izstāde. Tajā ielūkojās Madara Līcīte. Flokšus vien dievina, citi nebeidz brīnīties par citu sajūsmu, taču vienaldzīgo nav. Gunas Rukšānas vērienīgā flokšu kolekcija ir kā iedvesma dārzu krāšņumam vai priekavots par to, ka kāds radīs kaut ko tik skaistu. Augusta puķi ir flokšas, un ja paskatās dārzā, nu kādam ir dālī, bet tā ir grūta kultūra, skaista, bet grūta. Nu, flokšas neprasa nekādas rūpes, tā arī veca sieviete, kurai nav vairs spēku, uzliec mūšu, paņem kādu leikaniņu, aplies savu floksītu 3, 4, 5, ja, un tev ir prieks. Tu vari vāzēt, tu vari aiznest uz kapiņiem, tu vari uzdāvināt draugiem, nu viņš ir derīgs visam kam. Flokši ir viegli audzējami, un atšķirībā no prasīgajām rozēm vai lilijām, tie spēja jaut pat pussabrukuši laukumāju pagalmos un sētmalēs. Savulaik zemnieku sētās nebija laika rūpēties par smalkām dārza puķēm, tāpēc jau tolaik flokši tikuši novērtēti kā piemēroti dārza augi, un patiesībā nekas nav mainījies arī mūsdienās. Arī šodien iecienītākie ir tie augi, kas neprasa daudz uzmanības un rūpju. Floksītim ir vajadzīgs mitrums, siltums kā visiem, augsne vidēji auglīga, bet jo vairāk mēslosi, jo ražanāk augst. Flokši ir abrīnas vērti savas daudzveidības dēļ, dažāda augstuma krāsu variācijas, abrošu smaržojoši. Atšķirībā no šķirnes tie ziet no jūnija beigām līdz pat rudens salnām. Tas ir pārsteigums, tas ir mans pirmais floksis. Man tas bija pārsteigums un arī dzīves pārsteigums, jo nebiju domājis, ka es to nodarbošos. Nu, tādā līmenī, ka es izaudzēšu jaunas šķirnītes. Diezgan daudz tagad nodarbojas selekcijā ar radiāciju apstarojot. Es nezinu, kā tas notiek, bet tie holandieši. Un šī grupa ir radīta tieši tā, kad vienkārši stāds, tā ka viņš sāk veidoties, sēklas veidojas, tad viņš ir apstarots. Un tās radiācijas ir, tā ka mēs sēklā rodas kaut kādas, nu kā jau izmaiņas. Nu un tā ir tāda kroplība, un tāpēc tam iesēj. Un viņš arī, šī grupa ir ļoti plaša īstenībā, tur ir kādi 16 nosaukumi. Floristiem ļoti patīk, bet es neteikšu, kad es to uzskatu par floksi. Izstādē Dabas muzejā līdzās 100 flokšu šķirnēm aplūkojamas arī 100 īpašiem notikumam radītas keramikas vāzes. Madara Līcīte, Kaspars Markuss, Latvijas televīzija.